Jā, tad tu nospiedīsi šito, un tagad es parādīšu šitā. A, viņš jau filmējās? Nē, viņš jau nē, tad tev jānospiež, kas beigās parādīs šitā, tad tu spied to pašu. Ok, tikai tu pasaki, kā izskatās. Pagaidi, kaut kā šitā tēm. Un šitā, es domāju, būs labi. Varbūt pret turienu kaut kur, jā? Ot, jā, kaut kā. Kaut kā tā. Nu, ir? Vai jā, būs laikam, jā. Pagaidi, vēl ne! Es nesmu.